Šajā izrādē tas demoniskums tiek parādīts ar šausmīgi skaistām maskām, šausmīgi skaistām. Tur ir visādi galvas kausi, visādi tādi tribal kaut kādi. Latvijas Nacionālā baleta jaunais iestudējums Vīs šausmu naktis ir stāsts par personības degradāciju. Par cilvēku, kurš zaudēs sevi un savas cilvēciskās īpašības. Mikolas Gogolis rakstīja par studenta Homas Bruta sastapšanos ar tumšajiem spēkiem. Izrādes horeogrāfs Radu Poklitaru dejotājiem atraisīs personīgo fantāziju par mistikas apmātajiem cilvēkiem. Par cilvēka dvēseles pārdomam, pārvērtībam, jo galvenais varonis, viņš taču ir ļoti jauns cilvēks un viņam nav neliela pieredze, neliela dzīves saprašana, bet viņam ir ļoti lielas emocijas, ka jaunam cilvēkam viņš ir maksimalists. Mans personīgais redzējums, ka tas ir stāsts par Krieviju 90. Slaiks, kad ateistiskajā sabiedrībā ienāk reliģija, un tad ir visa tā mafiozā klase, kas tā kā mēģina tā kā sevi sakralizēt un kā viņi izmanto to reliģiju. Mistiskais sižets lieliski sasauc ar komponistu Aleksandru Rodinu svītu. Mūzika ir asprātīga un ļoti dinamiska. Baleta muzikālais vadītājs ir diriģents Kaspars Ādamsons. Skatuves telpā mistika radīta ar scenogrāfijas idejas autors un videomākslinieces Olgas Nikītinas videografikā. Kad es jaunai izrādē meklēju sižetu, es zināju, ka man ir vajadzīga ukraiņu tematika. Es lasīju dažādas grāmatas, un komponists Aleksandrs Rodins man pastāstīja, ka viņam ir jau uzrakstīta svīte kādai nereālai izrādei. Es noklausījos mūziku un sapratu. Ir trāpīts un tulīt jāķeras pie darba. Super sižets, košs, fantasmagorisks, realistisks, tajā ietvērtas visas nianses. Daudziem Gogoļa tēliem saglabāt viņa vārdu, bet balets nebūs literārā darba vīst sižeta ilustrācija. Uz skatuves kaismīgi dejos mistiska ragana, kuras kaislēji ļausies jauni cilvēki. Dejotājiem būs jādarbojas arī kā dramatiskiem aktieriem. Baletā būs arī jūtas, mazliet erotikas. Par to raksta arī Gogolis savā darbā. Balets gan nebūs par seksu. Mana iestudējuma galvenā ideja ir, cik šausmīgi ir pazaudēt savu dvēseli. Te ir ļoti skaistas šausmas, jo kostīmi ir ļoti skaisti. Šausmas ir, bet ļoti estetiskas. Latvijas Nacionālā baleta jaunā iestudējuma Vīs šausmu naktis pirmizrāde 20. aprīlī. Ilze Strenga, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.